Latvijas radio kora balsīs pustumsā skan komponistu Žiboklis Martinaitītes, Džona Keidža un Andersa Hilborga mūzika. Cilvēku balss radītās skaņu gleznas ir viens no 16. Cēsu mākslas festivāla atklāšanas notikumiem. Tā ir tāda asinsrites atjaunošana, pulcēšanās vietā, priecāties par to, kas notiek. Un satikt profesionāļus, gan māksliniekus, gan arhitektus, gan dizainerus. Festivāls šīs vasaras satikšanos ar skatītāju sāk uzreiz ar trim izstādēm. Koncertzāles Cēsis mākslas galerijā iekārtojies mākslinieks Martins Visbulis. Ar viņa darbiem iespējams sazināties, ja precīzāk būtu teikt sazvanīties. Atklāšanas dienā telefona līnijas no apmeklētāju uzmanības bija pārkarsušas. No šo tehnoloģiju es biju strādājis jau iepriekš drusku citā izstādē, kur man bija tāds dzēriena automāts, kuram varēja zvanīt un saņemt dzērienus pret zvanu. Bija doma, ka kaut ko ar telefoniem un interaktīvu vajag arī šeit, un tad apskatot šo te telpu, tad tā arī nonāca pie tā risinājuma, ko varētu viņu sadalīt daļās. Laikmatīgās mākslas centrā telpu, tās vēsturi un iedomātu nākotni apcer vietējo un kaimiņvalstu mākslinieku ekspozīcija Tagadnes artefakti. Savukārt izstāžinams pēris durvis uz latviešu gleznotāja Raimonda Staprāna darbiem. Izstāde ir daļa arī no mākslinieka drīzās simtgades notikumiem. Es domāju, ka tie ir svēti. Tā ir tīra glezniecība. Un manuprāt, kad šāda izstāde ir ļoti iedvesmojoša jauniem cilvēkiem, jauniem gleznotājiem. Arī filma, kas ir otrajā stāvā, kas ir tikai top filma Pētera Krilova, es domāju, ļoti iedvesmojoši, saprotot, ka māksla tā ir visa dzīve. Galvenais, kas man tā ļoti, ļoti iesveido un ietekmē pie šo izstādi divas lietas. Pirmais ir tieši šī sarkanā talpa, kad ienāk un tad ieraug to Raimondu, kas ko faktiski neredz tā ikdienā un kas būtu tā ierast. Un otrs ir tas, ka ir īpaši otrajā istabā salikt no 60. Gada sākuma līdz mūsu laikiem, un tad faktiski tā ir mana dzīve. Cēsu mākslas festivāls turpināsies līdz 20. augustam. Programmā ir gan Dailes un Valmieras drāmas teātra viesizrādes, gan arī Vāgnera operas koncerta atskaņojums. Zane Brikmane, Krišānis Leitis, Latvijas televīzija.